Un aiziet, turpinām arī mums kopā Bugats Latvijā pret Detroit Red Wings. Nu ko, pirmais periods var sākties, kad Kristaps Gudļevskis vārtos pret Petru Merzaceku. Aiziet. Sprukts. Iemetienā. Nu ko, sākam. Vau. Wow. Viens apstājās. Vau. Vau. Nu kādēļ? Nolādēts. Ē, nos! Sasudīts. Lab. Nu, piecēlās. Vai viņam baterijas beidzās? Mums viņš maina baterijas tajā brīdī. Jā, viņš tieši tajā brīdī, kad sākās spēle, beidzās viņas. Ā, nu fucking hell. Aizgāja. Ir, spēle turpinās. Nu ko? Baterijas atrada pretnieks. Varam sākt. Zetebergs. Reāls, es spēlēju pret diviem pretniekiem. Divi pretnieki, kas kontrolē vienu komandu, divi spēlētāji. Sasodīts, ko es daru? Atdod arī pretniekam vienkārši. Lab, centās iziet. Spēlētājs gar. Ovā, nu ko? Uj, tas bija tu. Tas bija ļoti tu. O, sasodīts, šis varēja būt ļoti tu, bet aizsardzība spēlē lieliski Red Detroit Red Wingsiem. Neko darīt. Aiziet. Uz priekšu neizdodas. Bartulis. Karsums. Okay. No, okay. 0-0. Both of them are so serious about what they do, even in talking to them before the game, their answers are short, they're crisp, and they want to get down to the puck drop. Thanks very much, Rick. Hammer. That shot hit a man. Kulda. Bukats. Ai. Bartuls. Kulda. Bukarts. Šaujam, neizdevās, Kulda. Wow. Wow, tas bija tu. Lisbergs, nu ko? Izdod labs metiens izdevās Lisbergam. Ar grūdībām tver vārtsargs to. Nē, viņš vai viņš vispār tvēra, viņš kaut ko. Lecienā. Aizskār ripu vai neaizskār nolādēts. Atdodam ripu pretniekam, tā vienkārši. Un pretnieks iet aizmugurē. Nu, Latvijā pirmais periods 4 minūtes. Gaidām līdz spēles beigām. Wow, tas bija labs tienis. Neko darīt. Abols. Lisbergs. Abols. Abos. Redliks. Nolādēts. Labi.
Ja viņš garmalu, izdosies, izdod. Nu, kas izsprukts, ne? Ai, neizdod smetiens. Nu, ko, pirmais periods ir beidzies. Latvija Predators, Detroits Red Wings. Detroits Red Wings. 0-0. Nu ko? Sprukts. Un... Au. Gīv viens vārds. Paulos sasodīs. No lādēts, nu, nav. Ok, ar to arī mēs šitā gājumu gan nevajadzēja. Ova! O, sasodīts. Davai, davai. O, fuck! Lab cīnās. Ej, nost! Jātiek ārā no triens. Ej, nos nevar, nu netiek. Netiek. Diek. Nu, ir. Ej, nos. Ej, tu nos. Tas bija tu. Es jau domāju. Tas bija tu. Ap divi sēžas kastē. Nu ko, Vasiļevs, iemtienā. Ziļos.
grozīts. Sprukts. Bļausks. Girgensons. Nu ko, varbūt tagad? Nē, tagad arī nē. O, šoreiz. Ir 1-0. Latvija pret Detroits Red Wings. Tālūk Jānis Sprukts, Zemgus Girgensons un Rozīts. Aiziet Rozīts Kuldā. Davai, davai, izskatās pretinieks grib revenču. Nu, lādēs, neizdodas. Oho, dzierkās pret Glendingu. Aiziet. Ok. Neizdos. Šīs labi cīnās. O, nolādēs. Nolādēts! Ai! Šīts labs spēlētājs. Abos. Kai Kulda. Tagad. Un. Labi, mērķis. Seks. Oi. Stateču. Kur tā rīpa tur? Nē, ne, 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 varbūt iegūs. Varbūt iegūs, jā. Labi, labi. Nu taču. Uguņojam pie vārtiem. Sasodīts. Reķis. Jepaulos. Un... Redliks. Neizdevās. Labi, nu ko, otrais periods ir beidzies, ar jums kopā Bugats. Un gaidam trešo. Rezultāts, cik bija rezultāts? Pats ar jums 1-0, es domāju, jā? 1-0. Un labi, paldies, skaties, tā turpināt darīt. Un aiziet Latvijā pret Redroids. Redroids, Redroids, Redroids.
Detroitas Red Wings aiziet sprukts. Rozīs. Oj, ka izlaidu. Un labi spēlē Guļļevskis. Nelaiž vārtos ripu. Un Girgensāds. Labs Sojevs. Jēr! 2-0, Girgensons, Zemgus Girgensons. Ko jūs sakat par pasaules čempionātu, par viņa sniegumu spēlē? Un skatāmies atkārtojumu. Ļoti labs ašmētiens. Paskatīs, kā tā arī paizgāja. 2-0, nu ko? Nav viņiem, tur viņiem viens labs kausls. Bet sadarbības nav. Wow, astoņkājs. Kevo Siļos. Bārtuls, nu ko? Ai, viens spēlētājs uz ledus. Bet rip pie viņa. Vēl joprojām. Bārtuls tas sodīts. Celis. Bums. Par šo epizodu. Ej nost. Knap noiet no laukuma. Nu ko, par to mēs iemetīsim vēl viens. Aiziet. Kulda. Reķis. Tev, ka viņš iet aizmugurē. Nu, neko darīt. Robots. Kas tur notiek pie joda? Un 9 uzvarētiem tiem Latvijai, 5 Detroitai. Nu, ko? Varbūt šoreiz. Jā. Tiks. Tiek. Labi, spēlē Meržots, ceks vārtos, nelaiž to iekšā. Meržots. Kulda. Cirkals. Atlikušas 11 minūtes trešajā periodā. Vairākums. Rozītis. Kļēvs sasodīt tādu ripu atkal pretniekam. Un atkal Klitsko vairākums. Kaut kas sāk neiet. Nē. Paska spiež vairākumā. Nu kas notiek? Nu ko, jātiek cauri. Netiek un tāpadās. Pēdējās sekundes vairākumā. Nu nolādē, nu pilnīgi nekas neizdodas. Gigantsons. Nu Rozīts. No. That one fired down, the defense will win the race in icing. Yes. Well, let's come around with this step. No, go. Look at that.
Daj. Tagad viņš spēlēsies, ne? Sasodīts. Ai, uzvaram pretniekam. Labi, labi, interesanti. Un aiziet. Dzirkals nav. Reķis. Dzirkals. Sprūgts. Nu ko, 2-0. 4 minūtes atlikušas līdz spēles beigām. Ā, nu kur tā ripa slīd? Ļaus, labi, sisojos vietā. Nu ko, tik slīd susiļajam tiek. Wow, what the fuck, kas tas bija? Kas tas bija? Jā, dabar ripa. Ah! Ej. Aizmugure nolādēts. Štanga un vēl uzkarās vienu minūtu vairākumā. Varam spēlēt vēl. Nu, reku bija. Sprukts. Daugavič. Daugavič. Sprukts. Nolādājs. Nu ko? Pēdējās 20 sekundes līdz spēles beigām. Nu taču, nav. Nurvāks, nur... Oi, labi! Guļļauskas spēlē. Un viss. Spēle ir beigusies, tad jums kopā bija pūgāts. Šī bija, šis bija mač. Latvija pret Detroitas Red Wings. Labi. Ar to arī mēs beigsim. Paldies, skatījāties. Tā arī turpināt darīt. Abonējot šo kanālu.